Privet visiem, ko šodien būs atkal unboxing video Kārīnei. Kročīs šeit pafilmē. Teku stāņu var atveicīt. Tas ir labi rādījis, ka nedrīkst griezt ar nazību, bet es viņam šķiesu. Tāpēc tas, ko liek pa galvas. Nē, šo liek pa galvas, šis ir tipa vidukli. Tipā seškanti. Es goju sākumā skrūvēju šito galu. Var redzēt? Sākumā skrūvēju šo galu, te ielikt tipā skrūgu, jo es pirmā reizē tādu seškanti redzu. Forši izdomās. Labi, tā jau izsaidz ārā pagaidām šī podziņa. Ori tik labi nofilmē. Kāds arī viņš izskatās. Un tu līdz jāsāk tiešai, tāpēc slēdzam iekšā dators. Slēdzam iekšā visus vārdus monitoru. Kurš cilvēt, tas arī visu uzspēt laiku parādot tas video. Un līdz nākušajam unboxing un video mums nav laiks. Un tas jāpēc tiešai redēt tikai peace. Paldies, ka nosietījies un visu. Čau!